Raidījumu piedāvā Vidzemes olimpiskais centrs. Maijā sācies Eiropas autokrosa čempionāts. Pagaidām notikuši divi pirmie posmi, viens Vācijā, otrs tepat Bauskā, Mūsas trasē. Starp līderiem atrodas arī divi valmierieši – tēvs un dēls Ervīns un Justs Greņči. Vēl pirms došanās uz nākamo posmu Lietuvā mums izdevās viņus noķert tepat mājās. Par bagijiem, autokrosu un sacensībām uzzinās jau raidījuma turpinājumā. Ar Ervīnu Greņci tiekamies Valmierā, vietā, kur tiek skrūvēts Eiropas junior čempiona un Eiropas superbagiju vicečempiona sacensība auto. Jūnija sākumā abi autosportisti Bauskā parādīja ļoti labu sniegumu. Junioros Justs izcīnīja pirmo, bet superbagiju klasē Ervīns otro vietu. Abi ir vieni no labākajiem braucējiem Startautiskās automobiļu federācijas Eiropas autokrosā. Bet pirms trešā posma Lietuvā viņi mums ļāva ieskatīties savā garāžā un pastāstīja par startiem Bauskā. Bauski, ja godīgi, tad pašam iekšēji neaizgāja viņa. Tā nebija mana trasa. Man vairāk patīk cietas trases. Tas te ir tāds litīgs Latvijas autokros, kā teikt. Nu, smilts nevar izbaudīt to visu to sanslīdes braukšanu saķerti. Man vairāk patīk tā kā ziemā pa ledu braukt. Eiropā viss trases principā ir cietas. Ļoti cietas, un kā nolaisti uznāk tas modernie lietas, saucamie 10 minūšu. Tad viņi paliek vienkārši kā slidotā, un tad es jūtos kā zivs ūdenī. Laikam tā mūsu Latvijas laikapstākļi pa gadiem kaut ko ir devuši, ka trenēties ar braukāt. Tā kaut kā. A Bauskā nebija man. Kopš cik gadiem tu pats jau tajā visā esi iekšā un kāpēc joprojām brauc pa sacensībām? Nu, tas atkal ir atkal cits stāsts, tas ir daži vien kā piedzim. Jau es biju ielikts asinīs, tāpēc, kad tētis brauc motokrosā kādreiz. Tad 13 gados es pats sāku arī motokrosā braukt. Tad līdz 92. Gadam brauc ar motokrosu. Tad tur kaut kādā 95. Ja nemaldos, vai 96. Pats īsti jau neatceros. 96. Man liekas. Pārgāju uz autokrosu, tepat Latvijā brauc. Un līdz 2000. Gadam, nu tad kaut kā atkal sākās visi te juku laiki kaut kā Latvijā. Un tad 2005. Gadā jau 4. Neatceros, ir visi 4. Gadā, man liekas. Vai 5. Gadā. Nopirku atkal cross motociklu. Atsāku atkal braukt motociklu hobiju līmenī. Un tad 2011. Gadā, 2010. Gadā, nemaldos kaut kur, bija kaut kāds pasākums piekdienas vakarā un tika attaisīts SS sludinājums un vienam draugam tika uzdāvināts viens bagijs pa 200 latiem, kā reiz atceros nopirkām un viens brīvdienas tika pavadīts un tas bija vienkārši tāds šovs. Neatceros, kas ir pa pasākumu, bet sametāmies un atradām kaut kādu, nu tādu graustu, kā teikt, un tad to graustu ņēmu un pēc tam sataistīju un tad vizinājās pa ezeriem, tie pats kaut kur gadu. Un tad 2011. Gadā, jā, ziemā, tāds visiem labi zināmais Uģis Traubergs, Eiropas čempions, arī pateica, ka Rīgā stāv viens pilnpiedziņš bagija rāmas. Nu labi, uztaisīs pilnpiedziņu ko pa ezeriem pavizināties tā prieka pēc un bējās taisīt to bagiju. Kaut kādu motoru ielikt diezgan ejoši tur. Bējās viņš tur sāk iznākt tik smuks. Tas bija pa vasaru, principā divos mēnešos viņu uztaisīja. Tad bija tā, ka Bauskā bija sacensība. Baltijas čempionāts. Un to bagi mēs dabūjām kārtībā. Un es aizbraucu to Baltijas čempionātu. Un uzreiz iekāp nekur nebraucas un visi uzreiz. Tad bija āķis lupa? Nu, iemetās āķis, jā. Un bija gara ziema. Bija doma, ko tālāk darīt. Vai raukt te pat tās Baltijā, vai nu mānīt sev visu laiku, vai arī braukt apcīties uz Eiropu. Un vajās pieņēma lēmumu apskatīties, vai es varu ātri pabraukt Eiropā arī lieliem puikām vai nevar. Un tad to 12. Gadā pirmo reizi aizbraucām uz Franciju. Nu, gāja tā kā gāja, tur ap 30. Vietu, neko nesaprastami, kas vispār notiek.
tad nobrauc trīs sacensības tajā gadā un tā tehnika nebija tāda, ko tur varētu sākt braukt. Sapazinos ar čehiem, kā teikt, un bija čehi bija mieri izīrēt bagī, viens super bagī, to es nobraucu arī kaut kādas 7 sacensības, nemaldos, un paliku 16. Vietā tajā gadā čempionātā. Nu, pēdējo sacensību es nebraucu, jo mums iznāca bišķi domstarpības ar čehiem, un tad nākošā gadā es, nu, kāreiz atceros, lidoju mājās no Francijas. Sacensības jau pēc nedēļas bija Itālijā, un izkāpot no lidmašīnas ārā, sapratu tomēr, kad pagriezos vienu uz otru pusi, ko dzīvē tālāk darīt. Atbrauc mājās, apmēram 5 stundas padomāju un paņem telefonu un zvanī Jānim Bokam. Ja tas bija Itālijā un es zināju, ka viņš to savu bagī pārdod. Un tad, ja otrā dienā uzreiz nopirkt biļeti, neizgāju apakaļ uz Itāliju. Kā teikt, apskatīties un kā tas bagīs ir un tur pataustīt, kā teikt, uz rokas. Un tā sākās, dabūju pats savu šito Alfa šasī. Šitais ir jauns bagīs, tam te ir otrais gads. Tad sāka šitām šasijām braukt un paši sākām skrūvēt, sākām analizēt. Un tad lēnām pa soli, pa solītim. 4 gadu laikā jau esam, vai 5 gadi ir, tagad 5. gads jau ar Alfa šasijām, ko es braucu. Esam diezgan tālu viņus izkloduši, kad jau jāsāk visu kaut kas slēgt no cilvēkiem un jo ažiotāži ar mūsu mašīnām ir liela. Uz abiem ir ļoti labi starti visu laiku un cilvēki nāk prasa, kā mēs viņus dabūjam. Un ir daudz ko slēgt no citiem, jo nerādam. Un laikam mākam ātrāk pabraukt par citiem arī. Baču, kam augšā galī. Četru gadu laikā nav neviena sacensība bijusi, ka mēs kaut ko jaunu esam uztaisījuši. Liekās, ka te nav ko darīt. Bet ir četru gadu laikā uz katru sacensību bija jauna risinājuma, kaut kādi brīži regulējumi vai kaut ko jaunu eksperimentējums laika meklējumu. Tā jau arī skatās tās mašīnas, teiksim, šasīs. Tāds te paši izražotas superbagios šobrīd ir 9 gabals šitajā klasē, kas brauc uz startu šitādi šasī. Viņas visas pēc dabas izstās vienādas, bet vienam ir viņa ātrāk, vienam lēnāk. Un pateikt neko te nevar, jūs varat arī skatīties. Un viss vienāds, bet viņas nav vienāds. Bagijas principā ir tāda lieta, kas ir brīvi cilvēki izteļu. Ir kaut kādi tehniskie noteikumi, kas ir FIA, teiksim, Starptautiskās automobīļu federācijas drošības noteikumi. Ir kaut kādi daži izmēri, garums, platums un principā pārējais ir brīvais doma lidojums, ko katrs var izdomāt un izdarīt. Jo brīva improvizācija. Tas ir principā, viss ir roku darbs. Viss ir roku darbs. Visi no trubiņām. Šeit nav. Šim bagijam konkrēti nav neviena oriģināla detaļa, kas ir, teiksim, nopērkam veikalā. Nav arī, neviena. Arī viss rāmas ir šeit pat līdz vietas? Rāmi, tā ir pašas vietas rāmas neražojam, šasīs saucamās. Tās ir Čehijā, to taisa. Šobrīd tās ir labākās šasīs, ātrākās, kā teikt. Un pat astoņkārtējais Eiropas čempions mans. 2 gadu, kā teikt, pārdarītājs ir pārnācis šo šasī braukt, jo vienkārši viņš ir ļoti ātrs un izturīgs. Ir katrs jau meklē un domā un dara un skatās un analizē. Un vienkārši varbūt mums ir iespējas, es tēvs man ir virpotājs, redzētājs un mēs paši, teiksim, tās neredzamās lietas te patās kaut kur atrisinam. Nu, un tas ir pat nevarētu teikt, tā nav pieredze, bet tas ir vienkārši sajūtas kaut kādas vai vienkārši no... Es jau arī redzētu, bišķi padomju cilvēks vēl esi, kad nekas nebija un kaut ko ņēma un dzīvoja garažā un taisīja. Nu. Zvani. Tie patās, jā. Vecā reku.
Veco vajag līdzības, vai viņi nepatrūvē? Nē, vajag atstāt autobusā. Nē, viņi rekvīt pušu. A šitien tā labi ir, ja? Tur viss ir salodēts. Tā. Šitā pušu. Tās pieliec pie sienas. Atradās pagājušajā sacensībā, te paprovējām. Braucot malā jau pēc fināla jutu, kad gāzi tā kā nespaidās. Tā kā nespaidās un jaustais atkal jauna trosīte ir. Lai būtu viss ar 100% garantīti, tad it kā tur viss bija labi, bet nu, uzliksim jaunu. Tas ir vairāk, kā jūs teicu, trosīte sen neko nevar nopiet, viss ir jātaisa. Nu, jāiebrauc veiklā, jānopēr galīņas, kaut kas jaustais, tad viss ir bagiem visi. Rokdarbs. Es viņu gribēju ņemt, bet... Jā. Lai var dzīt iekšā. Šobrīd jau arī Latvijā, teiksim, ja kā detaļa kaut ko vajag, mums ir tā, kad nevar aiziet te patās, ja iekāp mašīnā aizbraukt uz otru pilsētu kaut kur nopirkt. Mums viss ir motors ir Zviedrijā. Zviedrija. Izpūtējis šobrīd man jau pilnīgi nepareizs ir viņu uztaisīt. Nav vispār tūlumā iespēja. Tagad jābrauc ir uz Holandu, viņš taisīt, bet par kuru brīdi sezonas laikā tas nav izdarāms. Tur, es nozīmu, viņš vēl īsti neiet, tas motors pēc galam nav novests. Tāpat tās braucam. Nu, kā es jau teicu, nu, sāks nākt tās slidenās trases virsū, tur tā jauda vairs nav nozīme, tur atkal uz braukšanu jau vairāk aiziet. Uz braukšanu, vairāk uz kaut kādiem regulējumiem, uz braukšanu. Nu, ir zināmas lietas, ko vajag paregulēt atkal trasē. Bauskā, teiksim, īsti nevarēja atrast. Šitai mīkstai trasēs regulējums, tāpēc es arī nejūtos tā kā zils ūdenī un man īsti nepatīk. Raidījumu piedāvā Vidzemes olimpiskais centrs. Mājas trase ir dators un telemetrijas dati un skatos datus tikai. Un... Analizē datus? Jā, jo Patrijā nav kur patrenēties. Vienkārši un arī mašīna, kā redzat, viņa tiek saskrūvēta, viss līdz pēdējām tiek pārbaudīts, viņa tiek ielādēta un aizbrauc strasti un tur arī brauc. Jo lielam jau jābūt tā, ir mašīna, jo ielas mašīna nenāk no konveja, nosniņa neviens tur vai neskatās, tur saliek un brauc. Te arī, ja motors nāk no motora ražotāja, viņš ir pārbaudīts, viņa ieceļam braucam. Amortizātori no ražotāja, pēc remonta ieliekam braucam, tur nekas nav jāprovē. Ātruma kārba, ja zin, ka viņi salikt, tad viņi salikt. Nu, tur tā iela vizināšanās kaut kur tas ir nu, jāiks no tā nekāds. Mm-hmm. Vienkārši, ja tur viss ir kārtībā, tad viss ir kārtībā. Un katru reizi zin, kas ir jāapskatās viss līdz sīkumam. Un... Nē, ties nevajag ziemā pa ezeriem. Cik nu vēl ir tie ezeri palikuši, tad šogad arī vairāk es trenēju just, nekā pats. Jo vienkārši, jo pieredzes trūkums tur vēl pamases viņam ir. Un kaut kas jāmācis laikiem, jo tie 16 gados vēl ar ielas mašīnu pa ceļu braukt nevar, tās sajūtas nevar nekur dabūt, teiksim, nu, jābrauc, nu, bet vasarā tikai sacensības. Arī aizbraucām uz Vāciju, uz pirmo posmu, kas bija pirmo reizi kā piekšā šajā gadā, nu, ne metru nebija izbraucis. Iekāp un vienkārši uzreiz pirmais laiks, un laik pirmais, tas ir pēc sajūtām, un, ja tu sajūti, ka tev aiziet, tad tev aiziet. Tā iekāpšana arī ir jāmāk viņā iekāpt. Nevar kāpt tā kā mašīnā iekšā. Pietiekoši, lai ātri virzītos. Cik liela ātruma var sasniegt tev? Bagīs. Cik? Trasēja bijis lielākais, nu, cik var, 162 pēc telemetrijas datiem. Uz ceļu to, kad es te vienreiz provēju, tad bez brillēm vienkārši ārzemēs tur vajadzēja patestēt, biškiņ trasē vienā. Tad bija kaut kur 175 un tad vienkārši bez brillēm redz pazūda. Gāja ātrāk, viņš ejā lietu ātrāk. Bet nu tik ātri nav vajadzīgs trasē. Optimāli parasti trasēs ir 145-150 maksimālais ātrums. Ātrumkārbi šobrīd ir remontā, tā mums būs tik uz sacensībām klāt. Pēc Bauskas sacensības tad biškiņ bija problēmas, finālā brauc tikai trīs ātrumiem, ko neviens īsti nemaz nezināja, nevienam neteica. Un ātrumkārbi 5 ātrumi, arī čehu ražojums.
Motors konkrēti šitais motors ir 3 litrīgs Volvo motors, 4 cilindros. Motoru principā arī brīva improvizācija, tur cilvēki ir, kas liek. Divas motociklu motors, kuram katram tilpums ir 1 litrs. Un tas ir kopā 2 litri un 8 cilindri. Un viņiem jābūt ir svaram lielākam 20 kg nekā manai mašīnai konkrēti. Tad ir, ja ir, teiksim, 2,5 litrīgs motors, tad atkal var būt 20 kg vieglāka mašīna. Ir arī tādi, kas brauc, man ir 400 zirgspēki, bet ir, kas brauc arī ar 700 zirgspēkiem, 750, bet viņiem ar turbo motoriem attiecīgi ir 120 kg smagāks mašīnas. Un es salīdzinu šo un Justam bagiju, tur ir motociklu motors, 600 kubikcentimetri, un tur attiecīgi 400 kg tikai. Šeit ir 650, tur ir 400 kg. Un ja trasēs, teiksim, cietās trasēs, nevis tā kā Latvijā, šādi tad biškiņi uzlaista vai slidenāks, tad mazie brauc un biškiņi ātrāk pa lielajiem. Jo masa nosaka to. Nav, jaudai nav tik liela nozīme šajā gadījumā kā masai. Junior bagija brauc līdz 21 gadam, principā ar 600 kubicentu motoriem, bet līdz 21 gadu viņi parasti neviens nebrauc, jo viņi visi ir jau lieli un smagi. Justam arī šogad ir tā, ka viņš ir ļoti paaudzies, tuvu 2 metriem jau, un viņš ir kā 20 kg pats smagāks nekā pārējie konkurenti, un tas ir jau šitām mažām mašīnītēm ir ļoti jūtams. Tad ir nākošā klase bagi ir līdz 1600 kubikcentimetriem. Tur arī liek vai nu pārsvarā brauc ar motociklu motoriem, vai arī liek automašīnas motoru iekšā un tad liek ātrumkārbu. Un tad nākošā klase super bagi. Tur klase vispār ir līdz 4 litriem tilpumam. Līdz 4 litriem. Un tur var braukt kaut vajā 1,6 mašīna tikai tur. Ja kaut kāds burzniņš būs, tad tā mašīna ir viegla un, teiksim, pie kontaktiem, tad tā mazā mašīna paliks malā, protams. Nu, jo ātruma ziņā 1600 vai super bagija tur principā ir vienādi. Tādā smagākā trasē varbūt daži desmitdaļas pirmie brauc ātrāk, bet, nu, teiksim, kaut kāda piektā vieta super bagijos pirmā vieta jau 1600 brauc ātrāk. Jūs savu mašīnu taisi vispār pats. Viens pats, viņš pat ziemā viņu izjauc, saliek visu tur. Pirmajā gadā, kad viņam bija 13 gadi, tad es vienā sacensībā paņēmu tikai un palīdzēju sacensību laikā motoru nomainīt. Tik daudz es pie viņas strādāju, pārējo viņš reāli dar pats visu. Un kas tur vajadzīgs uz veikalu, kāds aizbrauc skrūvs, kaut kāds tāds ir cits runas, bet nu, pats viņš skrūvē, pats dar, viņš visu zina. Es tur, ja godīgi, es nezinu par to mašīnu pilnīgi neko. Nu, šitien viens, divi cilvēki tā tur pakrimbinās kaut ko šajā brīdī. Tur. Teiksim, tagad mēs brauksim uz Lietuvu. Es paņemu pirms sacensībām jau apskatos pagājušā gada datus, kurā vietā kāds kļūdas, un tad mēģinu brīvajā treniņā vai laika kontrolē to vietu uzreiz novērst, uzreiz pēc datiem un izbraukt kaut ko savādāk, bet es viņus salīdzinu 2-3 gadu apakaļ, kurā brīdī kas ir bijis. Un tad tikai redz viņus. Nu, un ja kaut kas ir ātrāk, lēnāk, nu, pats domāt, ko darīt. Nu, vai tu regulējums mašīnai kaut kādas veikt, vai arī pašam kaut kas ar galvu jātiek skaidrībā. Nu, pa lielam jau vairāk vienmēr jātiek ar galvu kārtībā. Nu, ja tu ar galvu tiesi kārtībā, tad arī kaut kur var aizbūt. Ja nav kārtībā, tad arī ir slikti. Tā koncentrēšanās tas neizpaliek. Jo tā liekas ir tā, kas tur ietā iekāp, bet tā sajūta ir jādabū, lai tu varētu vienkārši nu, lai tu varētu nostartēt un 100% braukt, tas ir tomēr ir Eiropas čempionāts un autokrosā nav pasaules čempionāta. Ir Eiropas čempionāts ir augstākais vispār, kas ir. Un tad arī ir tā, ka teiksim aizbrauc uz kaut kādām citām valstīm, kuri ir nacionālie čempionāti, tad vispār Eiropas braucēji visi brauc pa priekšu. Salīdzinot, tas ir, nu, tas līmenis ir ļoti augsts, jo ir tā, ka rezultāti pat ir bijuši tā, ka tūkstošdaļās, izsaka uz aplu tūkstošdaļas,
pagājušo gadu bija tā, kad to Vācija cīnījāmies laika kontrolas vienreiz. Es, viņam bija 4000 daļas priekšā, vienreiz viņš man 7000 daļas. Nu. Un ir tā, kad desmitdaļā trīs gabali iebrauc un pussekundē brauc, teiksim, trīs cilvēki, četri iekšā pussekundē brauc visu laiku. Un tas ir... Jā, un tas Ungārijas trasē pagājušajā rēķinājā 7000 daļas bija uz vidējo ātrumu kaut kādi 6 cm starpīgi. Tik liela bija tā starpība uz vidējo ātrumu. Trāpēja arī nodīja? Jā. Mums viss ir... Viss ir oranžs. Viss ir pilnīgi oranžs un būs oranžā krāsa, paliks mūsu krāsa. Un... Tāpēc, kad... Kaut kad sākumā bija zaļš, tā teikt, un ar to neaizgāja. Bet kaut kāds gads 5 sapskaļ pārgājas oranžu krāsu, un tā arī palika visu oranžu. Kā jau visiem sportistiem. Grūti man ir sameklēt, man liekas, tāds sportists, kuram nav kaut kāda sava... Nu, par rituāliem, es domāju, jebkuram sportistam ir kaut kāda rituāla. Tāpatās arī man viņi ir pirms startu un visu kaut kur. Un... Kādi ir tie tev rituāli? Vai kaut kur mēs? Vai tie paliek pie mans? Mēs esam diezgan mobili un neesam nenokā atkarīgi, jo man ir vispār lieta tāds, principi tāds, ka no mājas izbrauc nekur, lai nebūtu nekur nekas jāiet prasīt, lai pašiem viss ir savs, visas mantas savas, jo tas tomēr sacensību laikā kaut kur, ja kaut kas nav uzreiz iedzēt presu kaut kādu un skriešanu, meklēšanu, tas nav vajadzīgs. Tāpēc arī uz sacensībām tehniskā komisija sākās piekdienā, bija vesela brīva diena un te patās uz Lietuvu jābrauc, bet mēs jau braucam ceturtdienā 12. Projām, lai mēs varam šovakar ievrasties, atsēsties, jau visu apdomāt, iejusties un vienu dienu pavadīt, teiksim, domājot jau par sacensībām un izrunāt to kaut kādas nianses, paskatīties, pielāgoties un jo katru reizi ir, vieta ir sava un pie viņas ir jāpierod. Un uz sacensībām arī Francijā visur mēs esam ceturtdienā. Šodien mēs braucam pa cik ir Lietuva, pa tūlu blakus, mēs braucam pēcpusdienā vakarā būsim klāt, bet parasti tā es cenšos ceturtdienā 12. 1. 2. Iebraukot, vai tā ir Francija, vai tā ir Ungārija, vai Itālija. Jābūt ir pļavā, tā teikt, sēžam, un parasti mēs esam pirmie, otrie, trešie tā uz vietas. Nu, darīsim visu, lai dabūt finišu karogu. Lietuvā, protams, piedestās arī būs ļoti labi. Tas ir vajadzīgs, jo šobrīd čempionātā jūs ir pirmajā vietā. Un, es šobrīd esmu dal pirmo otro vietu ar Holandiju, kurš Bauskā uzvarēja. Jo pirmajā sacensībā mums bija vienāds punktu skaits, un šobrīd Bauskā atkal sagadījās, ka atkal vienāds punktu skaits, un mēs dalam pirmo otro vietu. Un tas šogad ir ļoti labi, jo ar pirmā sacīkstā mēs esam jau ar daudz mūsu labiem punktiem jau priekšgalā, jo iepriekšējos gadus pēc pirmām divām, trīs sacīkstēm es diezgan daudz punktus atpaliku no līdera. Un dabūju visu sezonu ļoti daudz cīnīties, tā tos visu atspēlēt atpakaļ. Grūti tas ir, nav viegli, bet dabūju atpakaļ. Šogad darīsim visu, lai izdarītu to pirmo numuriņu dabūt. Paldies, lai tev veiksmīgs starts. Paldies. Raidījumu piedāvā Vidzemes olimpiskais centrs.